I tos dienas vordinēcu gribu īsokt ar vienu citātu no vecas gazetes. Nūkļūstot pie visu goreigu un laicēgu labumu devējiem, vissvātos jaunavas Marijas un vissvātokos Jēzus sirds ticēgos dvieseļa, dīviškā spūžumā redz savas sirdsapziņas dvieseļas traipus un lielā pazemēbā dūdās pie šos vaiņu traipu grāku nūmazgošanas. Steidzās pie grāku izziņas grāku vaidiešanas krāsla. Grāku izziņas krāslā, spovedņēcā, Kristus vītnieks Bazneckungs izklausē ikvīnā izziņē porkopumus pret savu dvieseli uzdot dīva porlūkšanai gondarījumu un dīva vordā nūceļ dvēseļais macējušos pormatumus. Recim, tas vords spovedņēca, kas ir te pazarodos, tas arī bijis viens no šodienas vordiem. Un spovedņēca te ir raksturota, kā es arī iepriekš konstatēju, grāku vaidiešanas krāslas. Cik interesanti. Tā kā, nu, te ir te kabinka, kur šeit, kur tiek skatūļs, nu, ik pašaļķi maizīti, pastosta savus grākus bazņēckungam attīcīgi sanamūt grāku pikdūšanu. Tā kā tāds pastosts un ito sakarā gribētu vēl citēt vienu nedaudz komisku nu, tādu pikantu atgadījumu. Niko gan smīklīgā tī nav. Droši viņi, ka Kīnā, es to nevaru apgalvot, bet agentūra Fides 30. Gadu zināja par 70 gadu vaca prīsters Lī, nu, katūļu baznēcā Čang Kie Gunā. Nu, tāpēc nosaukumos pīļaunu, ka Āzijas kaut kur izpiems Kīnā, izalauza banditi, sakā ar baznēckungu Lī nu konfesionāla, jeb spovedņēcas, tagad konfesionāls nosaukts. Aizvilka jūs kaimiņu sādžu, kur spīda atsateikt nu jo ticēbas. Misionārs soka pretoties, banditi jū nūnovēja. Rekai, nu, es pīļaunu, ka nu, Kīnā ir cita ticēba. Nu, tī ir dos konfūcismas, varbūt, vēl, ka, nu, tu mēs nezinām, kas kūtī banditi porstovē, bet, nu, fakts ir tāds, ka atkal tiek pīminātas povedņēca, un tas arī atspūguļots Latgaļas laikrakstos. Bet man īstenībā pateikt, tad, kad es eju pie grāku sūdzēšanas tu dvēseļas ceistēšanu dabot, man īstenībā ir tāds ne jūgs, bet, nu, tāds test savā ziņā baznieckungam. Tas, noteikti, ir cīši griecēgai, bet es jums saku, cīnieks goreiks tavs, pis pavecinās un bejusi no to ir to laika. Tad ir interesanāja, kurš saprūt, a kurš nā. I tad patīsībā man par porsteigumu diezgan daudz it kā es saprūtu, bet ir bejas gadījums, kad es tā nujaušu, ka cilvēks īsti nesaprūtu, par ko es runāju. Tā ir, ka tī vordi aizīt. Ja tie ir poļoku izcēsmes vordi, kas, protams, tā kā baznēca, katoļu baznēca ir saistīta ar katoļisko, ar pūļisko kultūru, kas mūsu zemē ir bejusi, tad arī tie vordi, protams, ka ir pūļiski bejuši, ir nu, organiska mūsu valodas daļa. Patīsībā tad, kad bija pilsētā pie upis, jo izabieļēja, tie bija tāds personašs, atgoja sarkano vara, ja tie bija cīma padūmis vai pilsētas priekšnīgs. Jam bija oriģinālā scenārijā bija vords baķītis. Es saprotu, nu, latgaļiski baķēts, nu, pilnīgi nekāja neskaņa. Ja tad es saprotu, ka nā, nu, tā kā jis ir joroda, kā tāds kā pakalpeņš, kā moss, kā lulas varas, tāds kā daļeņa, tad es jau nosauču par klopcēti. Par to, ka klopts, tas ir no paļaku valodas hlapets, vai, nu, es īsti nezinu, kā pūļiski to izrunāju. Tātad tas ir zāns puika, kas pīkalpoja pie altara, klopcēts. Jis nav ne baznēckungs, jis principā tikai tīs staigo, jis, protams, ir augšāk par porējiem baznēcoņiem, jis tā kā piezadula rituālus, bet tomēr jis ir tikai tas puika, kam ir kaut kādas mazas rituālas darbības joveic. Ja tas bija tāds apzinots sūļs, ka tu polonismu paimt ielikt mūsdīnu kaut kādā jau kontekstā. Es nezinu, cik vai kāds uzpār tu pamanē. Nu, par spovedņēcu es varu sacēt tā, ka muna baba, tad, kad es goju pirmu raizi, ka iesaka pie spovedz, nu, jie arī 6 gadi man bija, jie arī sacēt, nu, arņam jau tā kā laiks būtu, īt pie komunējas i spovedātīs.
Tad, kā tev patikas povedņēca, pēc tam arī mani to prasē. Nu, tas tu visu procesu pīdzēvoju 90. Gadā Korsovā, kur mēs izgojam sākumā bārni, 6-gadīgi bārni kursus, pēc tam mēs arī gomis spovednēcu, kas es pīmiņu bija brūnā krosā, nukrosota. Greidas krosā tu mūs laikos. Tad es tos spovednēcu atgodāju cīši labi. Es tik napīmiņu, kas man bija joskaita, kuri poturi. Nu, pēc tam es goju, tī mēģināju skaitāt, bet tu vairāk tik labi napīmiņu. Tā kā, a otrs vārds, starp citu, arī spovednēca un arī rambona. Arī, tas skaidrojums arī interesants, es pazavieru uzziņu materiālus, ka svātī vārti svātumu, tie, kur baznēca kungs stosta savus spredikus, te ir tie rambona. Nu, faktiski tas ir pacālums tāds, ka sokūtnieji varbūt vienkārši ar pors pakopīņiem, kur pazakoptīs runot ar tautu, bet arī tas vārds ir no poļaku valūdas. Man bija porsteigums, ka atrast, ka jām ir faktiski treis, bet lalokas nūzējumis poļaku valūdā ir divi. Viens ir tie kanceļa baznēcā, kur izko baznēckungs, es dīnos laikam vairs eisti pēc jaunos mūdis nakop, bet arī medēbu tūrņs, kur mednīgs izko paukšā, tātad tas ir tie būve iesvainu pīzadola medējbos, tātad tas masts vai arī vienkārši nuvāroja vaislai, skaita medējumus dzēvnīkus, izsaka, ka īti gonos atteistēbu, tā ka tam vārdam faktiski ir divi nūzēmis, jos vizuāli ir pat cīši leidzēgas. Ja es domāju, ka tas medējbu tūrņa nūsaukums, kas latgaliski nav porgojis, tas ir jau sekundaro nūzēme, ka, protams, te pamat nūzēme ir bējusi te kanceļa, bet pēc tam tas svorts ir pamainījies jau nūzēme aizgojas plašokā nūzēmē. Nu, īte interesanti, ka es gribētu pastostāt vienu anekdotu, kuros atradu vacu latgaļīšu anekdotu, kur ambona arī tiek pīmanāta. Proti, reiz bija kāds baznēckungs, kas runājot mocību, stipri žestikuļāja un sita divris uz ambona. Kāds jūku Pīters sasprauda ambonā kņēpadotas, un kad baznēckungs reizis izdams brēca, lai dīvs apsažālojas jums griecinīgim, jis piešķi sajūta odotu divrīņus un papildus aizaklīdza, un lai valns jūs uz parauna. Kur tāds anekdots? Nu, tas sasdiņas vakarā reit visi pēc pavicjoji, te arī arnī jo es sūdziņu grāki par to, ka tu baznēckungi tā esi redējis ēterā izvalkojas naļītēji. Nu, lai rehabilitātu sevi es pastostieši vēl vienu anekdotu tīpati atrūnumu, kur tev reizi vecā gazetā par cīši vienu ījūtēgu baznēckungu. Respektīvi, kāds baznēckungs klusējā nedēļā tika aizkustinūši sludinoja par Jēzus cīšanam i visa draudze raudoja. Baznēckungam bija cīša meiksta sirds un tas nevarēja redzēt cilvēkus raužot, jo porjāme līdz cītēba un izsoka draudze mīrinot. Mani mēlī kristīgi apsamīrinēt. Tas taču notika tik sen atpakaļ, respektīvi Kristus cīšanas. Un beigos baznēckungs pībulda, a var būt tas tā nemoz i nanūtika. Tu laikam bija sociāldemokrāta avīzes skaiti. Tie kristēgu avīzes starp citu ir. Tas tikai līdzināja, ka latgaļīšu humors patīcībā būtu jopapietē, jo tikai latgaļīšam ir saprotams. Varbūt kādam, es izdomāju, kāds klausos līdzīgās, kas tie par bordainīm jūkim. Bet es tādu izadomāju tu baznēckungu, kuris tu no ambona stosta, tīšam smīklēgi, ja te mūs laikos tas liktos riktīgi tai. Losu tādu anekdotos smītos noteikti par 100 gadiem. Bet mēs šodien pastostām par diviem fēņiem vārdiem, spovednēc, ambona, i es domāju, ka mūsim ar tevi laiks ir pie spovednēcas. Kalnasāta.